Mākslas zinātnieks Jānis Kalnačs raksta Kārlis Padegs no piemirsta galvenokārt mākslinieku aprindā zinām leģendāru tēlu un sabiedrības outsideri jau krietnu laiku kļuvis par Latvijas kultūras zīmolu. Tagad par Kārli Padegu tapus arī īpaši izrāde ciklā par ievērojamām Latvijas personībām to piedāvā nodibinājums mūzikas un mākslas atbalsta fonds. Izrādi Padegs un Padegs skatījās Andrejs Volmārs. Izrādes scenāriju iedvesmojoties un pasmiļoties no ļoti saturīgās mākslas zinātnieka Jāņa Kalnača grāmatas Rīgas dendijs un outsiders Kārlis Padegs rakstījis dramaturgs Ivo Briedis. Mākslinieku spēlē Valmieras teātra aktieris Mārtiņš Upenieks. Izrādes forma – mākslinieka dialogs pašam ar sevi, viņa iekšējā balss Indra Tropa. Kārlis Padegs – ļoti preturnīga personība. Personība, kura pati sev radīja problēmas. Dendijs, kas dzīvoja trūkumā, vienā istabiņā ar māti. Viņš pārtika no stereotipiem par sevi un mītiem. Vienīgā patiesība bija viņa oriģinālais talants. Tas šokēja tā laika Latvijas sabiedrību. Mākslā viņš bija neglītais pīlēns, nepaklausīgais bērns. Kāļa Padegas mākslā redzam sabiedrības liekulīgās morāles nicinājumu un no tā izrietošu personības drāmu un traģiku. Tā bija dzīve, kas izšķērdēta estētiskā, dekadentiskā pašiznīcībā. Viņam bija tuberkulāze, viņš apzinājās to, ka viņam nepatika būt vājam. Viņš negribēja būt izrādīt citiem, ka viņš ir vājš, nabadziņš. Viņa mamma deva jau septembrī ziemas mēteli vilkt, lai viņš neapsaldējās. Un viņš tāpat bija atpogājis vaļā, staigājuši. Nu, šitā. Es esmu krūtais džeks. Jūs zinājāt, ka es reti, kad izrēno savas alas. Pa dienlīdz pusdienmēr, kad parastās ir mājās, un tikai pēc tam es izēju. Ielās par 10 santīmiem lienādums, lai vakaros vēl tasiem atrūkot, pasēdēt kafēniecēs. Tā. Lūdzu. Aizstāvēt. Šī te it kā šķietamā destrukcija mākslā, šī te dekonstrukcija, patiesībā ir kaut kādas apslēptas alkas pēc kaut kādas metafiziskas kārtības tieši nevis vērst visu par haosu, bet tieši otrādāk kaut kādu ētisku un estētisku kārtību ieviest. Cita zīmē rozā mākolīšas un zils zaļas puķītas, bet atļaujiet man zīmē to, ko es gribu. Es gribu rādīt dzīves ēdas puses, to, ko mēs to prāt negribam skatīt, lai nesakojāt savu labsajumu. Andrejs Valmās, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.